Jēzus spēku. Jā. Nu, vai gribējās. Latvijas čempions maratonā visātrākais tradicionālajā stipro skrējienā, veiksmīgs orientēšanās sportā. Tā īsumā varētu raksturot kuldīdznieku Kristapu Bērziņu. Jāteic, ka Latvijas maratona vēsturē Kristapa kā čempiona vārds ierakstīts jau otro reizi. Pirmo reizi pirms 2 gadiem. Šoreiz es to pavisam reāli sapratu, ka tas ir sasniedzams. Arī, es biju arī trenējies krietni vairāk nekā pirmajā reizē, jo pirmajā reizē es tā... Vispār, nu, nebija skaidrības, vai es skriešu, vai es neskriešu to maratonu, tad izdomāju, ka es skriešu, bet, nu, gatavojies tos kilometrus, es biju saskriezis salīdzinoši ļoti maz. Bet, nu, pirmais maratons, es teiktu, ka bija vairāk uz tādām emocijām, jo tas kā pirmais, un es zināju, ka konkurenti arī būs diezgan, nu, tajā brīdī diezgan spēcīgi priekš manis, jo tie, kas tur skrēja to maratonu, man pusmaratonā bija apskriejuši vairāki, un es zināju, ka maratonā tas ir 2 reizes garāks gabals, un tur to izturību vajag daudz lielāku. Tad jā, tad es biju, nebija pārveicināts, kad es uzvarēšu līdz pat, varētu teikt, finiša līnijai, jo, nu, nezināju, kā, vai es vispār spējuši noskriet tādu gabalu pietiekoši lielā ātrumā, un tad es biju ļoti, ļoti priecīgs. Savukārt šogad, kad es uzvarēju, tas jau bija, jau mērķis jau bija sasniegt kaut kādu rezultātu, pat cik es startā redzēju, ka konkurenti tajā dienā nav tie paši spēcīgākie, tad es sapratu, ka visticamāk man būs viena pašam visu distanci jāskrien, un tā arī gandrīz sanāca. Nu, pirmajā pusē tur bija pusmaratonisti, ar kuriem es kopā varēju paskriet, bet nu, otro pusi es pilnīgi viens pats dabūju skriet, un tajā dienā arī kaut kā pārāk labi neskrējās. Es to nezinu patieso iemeslu, kāpēc, bet nu, rezultāti nesasniedz tādu, kādu gribēju, un, protams, gandrījums bija par uzvaru, bet, nu, to jau, kad es uzvarēšu, visticamāk, es to sapratu jau, ka es biju noskrējis kaut kādu pusmaratonu, jo tuvākie konkurenti no manas atpalika jau kaut kādas tajā brīdī, kādas 4-5 minūtes, un tas jau ir diezgan daudz. Pie šādiem panākumiem Kristaps ticis savas mērķtiecības un neatlaidības dēļ. Tas varēja būt kaut kādā 2010. 11. Gadā, kad skrēju orientēšanās sacensībās, pirms tam arī tā regulāri. Tad kaut kā uznāca tāda vēlma, nezinu, skriet arī tāpatās vienkārši. Vai, nu, ka nav kontrolpunktu mežā jāmeklē, bet vienkārši tāpat paskriet. Jā, tad arī tā pamazām sāku. Arvien vairāk, un tad jau noskatījos kaut kad kuldīgs pusmaratonu arī, kā skatītājs trases malā, un tad radās vēlam arī pašam izmēģināt spēkus, un tad arī gatavojos. Un, manuprāt, 11. Gadā maijā, kad bija Nordea Rīgas maratons, kad vēl saucās, tad es pirmo reizi skrēju pusmaratonu distanci. Principā tās arī bija manas tādas pirmās sacensības, kuras atceros tieši no skriešanas. Jā, gatavojoties, tad, principā, es tā neko daudz nezināju, vienkārši palasīju internetā, tad klases biedrs arī tā kā nodarbojās ar skriešanu, tā kā ar viņu pakontaktējos, kaut ko parunāju, un jā, tad pats, principā, neviens man tā neko nestāstīja, neko nerādīja, vienkārši pats gāja un skrēja, un tad arī, nu jā, tā arī tam pirmajam pusmaratonam kaut kā sagatavojos. Man treniņš, principā, sastāvēja pārsvarā no vienmērīgiem skrējieniem, nu kā iesācēja vienkārši. Paņem un iesiltās nedaudz, kaut ko pastaipās un uzreiz vienkārši iet skriet. Un, nu jā, protams, laiku es paņēmu distanci, pēc tam varbūt, ja bija interesi, tad izmērīju, nu, Google. Un tā, skrēju. Nekādus specifiskos treniņus, neko tādu neveic, jo, nu nezinu, es domāju, ka iesācējiem, es biju tad, es domāju, manuprāt, ļoti liels iesācējs, un tas arī nebija īpaši nepieciešams. Es vienkārši, nezinu, pamazām pieredzināt organismu pie tā. Kaut gan tad jau tajā brīdī man nebija tā doma, ka tas man tā kā aizies pa visu dzīvi tagad, kā tas ir sanācis. Vienkārši kaut kā patika. Kad es noskrēju to pirmo Rīgā, tad man bija tāda sajūta, ka tas ir, varētu teikt, mans gals, jo es biju tā nomocījies, kad man likās, ka es ātrāk vairs nekad nenoskriešu. un jā, tad tajā sezonā arī es startēju vēl citos pusmaratonos pēc tam arī, un protams, es to rezultātu tādu vairs nenoskrēju, viss bija senāts vaināki, un tad es sāku domāt, ka nu, kaut kas jāpamaina, jāmēģina savādāk.
Un tad pēc tam, apmēram vēl pēc gada, es sakontaktējos arī ar treneri. Jā, tad man sāk viņš rakstīt man treniņu plāns. Jā, tad es pēc tiem arī sāku skriet un rezultāti arī pamazām uzlabojās. Un tas treneris bija Aigars Matisons, viņš ir no Ventspils. Viņš kuldīgā diezgan labi zināms, daudz pie viņa trenējās. Un viņš pats arī skrien vēl tagad sacensībās un sasniedz arī ļoti tāds īstams rezultāts. Tad, kad nu, viņš man sāka rakstīt, es jau nedaudz arī biju sācis tā piedomāt pie tā, kad vienkārši tā pats skriet. Nu, tas ir efekts, bet nu, es jau biju tos kilometrus jau savācis diezgan daudz, un man vairs tas tāda efekta, kā pilnīgi iesācējiem vairs nedev. Jā, un tad viņa tajā treniņa plānā bija iekļauti visādi specifiski tur ātrumu darbi un lecieni. Nu, visādi spēki, vingrinājumi arī. Un ar to arī tas atšķīrās. Varbūt tieši tie kilometri, nu, skaidrs ziņā, tie kilometri bija mazāk, bet bija nu, viss kaut kas cits jādara arī tā papildus, ko es pats tā nedarīju. Un nenovērtēju, ka to vajadzētu darīt, lai sasniegtu labāku rezultātu. Nu, man vienmēr paticis ir sportot, un vienkārši tagad tā skriešana ir tā, ka es izvēlējies kā vienu, bet nu, es jau agrāk, nu, teiksim, tad, kad es gāju nu, skolā, vēl mazākās klasēs, es trenējos arī basketbolā. Nu, man ģimene arī tāda diezgan sportiska, mēs visu kaut kur arī ar velosipēdiem devāmies visādos izbraucienos. Un tad arī tas orientēšanās sports bija diezgan, kas, manuprāt, man ļoti tā pārāk labi nepadevās, bet, nu, tad, kad sāk jau sanākt, tad arī iepatikās pamazām. Tagad jau man vēl joprojām ļoti patīk, un, ja ir iespēja, tad es labprāt arī piedalos orientēšanās sacensībās. Es domāju, ka divas. Es nedomāju, ka Aņa turstrīgs, tas jau ir lēdus. Tad, kad es skrēju vēl junioru vecumā, tad es biju Latvijas čempions tika orientēšanās pagarinātajā distancē. Bija otrā vieta vidējā distancē Latvijas čempionātā un trešā vieta sprintā. Te vienā gadā kaut ko baigi labi sakrit, un es tur nu, trīs medaļas iegūtu tajā junioru vecumā. Un jā, pēc tam kaut kā vairs nepiedalījās tik daudz, un tagad jau es esmu pie, nu, kā sauc, pie tās elites grupas, kur, nu, princip, visi, kas, nu, pārsnieguši 21 gadu vecumu ir tajā grupā, un tad, nu, tas jau, ja tu uzveri Latvijas čempionātā, tad tu varētu teikt, var braukt uz arī, nu, pārstāvēt Latviju ar, nu, kaut kādās starptautiskās sacensībās lielākās. Protams, tur arī ir citas atvases, bet, nu, Man tieši pašam pietrūkst tā orientēšanās tehnikā, un kas man neļauj varbūt tikt citiem līdz, jo skriešanas ātrumu, un tas noteikti ir tāds pacienē pat lielāks kā orientieristiem. Jo nereti orientierist arī piedalās kādās skriešanas sacensībās, un man parasti viņas izdodās tajās apsteigt. Tur ir daudz tie aspekti, pēc kā tur nu, spēja noturēt virzienu, nolasīt karti, protams, atmiņa arī atcerēties, vai tev nav vairākas reizes jāskatās, kas patērē laiku. Tā tur ļoti daudz, kas no daudz kā ļoti atkarīgs tas, cik tu ātri pārvietojies mežā, ne tikai tā skriešana. Tur viens gabals bija tāds, ka tev līdz šeienai vienkārši uz priekšu nevar kājas pacelt. Kāds džungļi. Thank you.
Kristapa vārds ir pazīstams arī visiem tiem, kuri mērķē uz godalgotām vietām Baltijā vienīgajā ekstremālajā masu izturības stipro skrējienā. Kristapa komanda ir palikusi nepārspēta daudzus gadus. Par uzvaru šai sacensībās arī liecina 2012. Gadā pie Kuldīgas mākslas un humanitāro zinību vidusskolas iestādītais balvā iegūtais ozoliņš, jo šai skolā mācījušies divi no komandas dalībniekiem. Pirmajā gadā mūs, nu tā kā es skrēju, tad, kad man uzaicināja piedalīties komandā, mūs diskvalificēja par to, ka mums laikam tā meitene, kas mums bija izkāpus no trases kaut kur vienā vietā ārā. Nu, tā īsti skaidrs nav, kas tur bija, vai šķērs, vai nepareizi veikus, vai izkāpus no trases ārā, un par to mums iedēva 5 minūšu sodu, un mēs tur nekādu vietu nedabojām. Un pēc tam, nu, nākamajā gadā mums atkal bija, varētu teikt, tāda pati komanda, un tad mēs devāmies, protams, mēs uzskatījām, ka mēs arī esam iepriekšējā gadā uzvarējuši un devāmies ar mērķi uzvarēt atkal. Un jā, mums tas izdevās. Un, jā, komandas darbs, nu, pirmajos tajos gados varbūt tā, bišķiņ bija tā, pie tā jāpiedomā, bet tagad jau, kad mēs skrienam, principā jau viss skaidrs, kas jādara, jo tā trasa jau katru gadu ir diezgan līdzīga un mēs jau zinām, kā pie kuras šķēršļa vajag rīkoties un tas komandas darbs tur jau bez vārdiem, tur pat nav nekas jāsaka, mēs vienkārši automātiski daram un tiekam uz priekšu ātrāk kā citi. Pie šķēršļiem, tur, kur mēs zinām, kur vajag palīdzēt meitenē tikt pāri, tur mēs arī uzreiz automātiski aizskrienām pirms viņas, tur sagatavojamies, vai viņi var maksimāli ātri tikt pāri, bet tam mēs paši kaut kā mēģinām pēc tam panākt. Un tā pie tiem šķēršļiem, kur ir tāda sarežģīta, jo tur visi tie šķēršļi jau nav tādi, ka tur vajag palīdzēt, jo daudz ir tādi vienkārši, kad tur pats tik ātri var, tik arī var. Droši vien vēlamē aizstāvēt savu titulu noteikti, jo mēs jau esam tur, es jau nezinu, cik kārtējie tie čempioni, un jā, es nezinu, mums piedāvāja tagad vēl tur biedrība viena piedāvāja mums tur sponsorēt tajās sacensībās, tur apģērbi iedeva, apavs un teica, pēc tā skrējiena tas viss arī paliks pēc tam pie mums. Un mums tikai jāpārstāv viņu vārds, jo viņi bija vērojuši, ka mēs visu laiku tā uzveram. Un tad tā izdomāja, ka viņiem būs tāda laba reklāma. Neslēp, ka viņa galvenais dzinuls ir mērķtiecība un vēlme būt pirmajam. Viņš ir pašdisciplinēts un neskaita treniņos ieguldīto laiku. Tomēr viņš labi apzinās arī savas vājās puses, tāpēc lieki netērē laiku tur, kur nevar būt pirmais. Kad es trenējos vēl tajā basketbolā, tad uz tiem treniņiem gāju ļoti vaicīgi, tur trenējos cītīgi, kārtīgi. Bet es sapratu, ka es nevaru būt basketbolists, jo man tas garums nav pietiekami liels un citas tās, fiziskās īpašības nav tik labas kā citiem. Un tad es to basketbolu tā arī prieku līmenī jau paspēlēt var. Es labprāt tagad arī uzspēlēt, ja kāds piedāvātu, bet tā profesionāli nodarboties, es sapratu, ka tas noteikti nebūs mans sporta veids. Skriešanā, manuprāt, man pietrūkst tieši tas ātruma izturības, kas, principā tas jau visas grib, to ātruma izturību būt lielāku, lai var ātrāk paskriet ilgi, bet citiem tas ir tā kā no dabas dots jau, un viņiem pie tā jāstrādā ir, nav tik daudz. Manuprāt, man tas varbūt nav tik daudz dots, un es pie tā arī cenšos maksimāli daudz strādāt, cik iespējams. Skriet intervāla treniņus, visādus kāpinājumus. Man rezultāti diezgan lielā mērā ietekmē ne tikai tā trasa, bet tieši arī laikapstākļi, jo cik es novērojis, man karstā laikā skriet ir ļoti grūti. Tikko ir karstums, tad es rēķinos, ka noteikti to mērķi, kādas es izvirzīju, noskriet, cik ātri būs ļoti grūti sasniegt. Un,
pārsvarā vien, nu, gandrīz vienmēr man to arī neizdodas kā tā laikā. Savukārt, tad, kad ir nu, vēsāka laikapstākļi, tad, tad arī tas rezultāts ir pat, nu, patīkamāks. Un, un tad brīžiem pat to savu mērķi izvirzīto sanāk apsteigt diezgan pamatīgi. Kā tas man pagājušajā gadā Siguldā izdevās, kad es noskrēju pusmaratonu pa stundu un 9 minūtēm 23 sekundēm. Un tas bija vairāk kā pusotra minūte ātrāk nekā es biju jebkad vispār skrējis. Nu, tajā dienā es arī nu, tāda sajūta nebija, kad es varētu noskrēt kaut kādu rekordu, bet vienkārši, manuprāt, vaikapstāki bija atbilstoši un trasa man arī. Man šķiet piemērot, jo tādu, nevis tādu līdzenu, bet es vaik nedaudz augšā vajā. Un jā, skrēju un tad finišā bija ļoti gandarīts par rezultātu. Varbūt tas, ka neizdevās uzvarēt, varbūt es tādu nedaudz rūktam atstāju, bet par to rezultātu bija tāds gandarījums, kad man jau bija vienalga kādā vietā es tur esmu. Katrs skrien savādāk, piemēram. Es, nu, parasti man daudz saka, ka es, nu, ātri sākumā skrienu un beigās es varbūt, nu, nedaudz vaināk skrienu, bet es esmu, nu, tā vienkārši pieredzis un ievērojis, ka, ja es arī sākumā sāku vaināk, tad beigās es, nu, nevaru tā to tempu tā kāpināt. Man vienkārši ir, es nezinu, varbūt labākajā gadījumā es varu mēģināt no sākuma līdz beigām to tempu vienmērīgi noturēt, bet tā, ka es varētu beigās skriet ātrāk nekā sākumā, tā es tā īsti pagaidām nevaru sev iedomāties, ka es tā varētu noskriet, bet, nu, daudz tā var noskriet un tas ir, man liekas, ļoti, nu, daudz pavīdzis sacensībās, kad sāku skriet ar visiem kopā, tad beigās tu spēji atrauties, tu varu paskriet ātrāk. Jā, tā tas ir būt. Nu, visi zina, ka es sākumā pret skrienu ātrāk un tad es beigām nedaudz vaināk. Tā arī, manuprāt, nu, tā es varu to rezultātu vislabāko sasniegt, jo tad, kad, jā, kad es sāku tā, nezinu, tādā tempā, kā es gribu visu distanci noskriet, tad beigās man tāpat tas ātrums, nu, ir maz zemāks nekā, nu, man vajadzētu viņu noturēt. Ja es iesāku nedaudz ātrāk, tad nu, beigās izlīdzinās un tas rezultāts ir tāds, kāds es gribēju. Šobrīd Kristaps ir augstskolas students un jāteic, ka iet savas ģimenes pēdās. Savu nākotni izvēlējies saistīt ar sportu un pedagoģiju. Viņa māma Inga šobrīd vada Kuldīgas novada domi, bet savulaik bijusi geogrāfijas skolotāja. Arī vectēvs Laimons bijis geogrāfijas skolotājs, bet kādu laiku vadījis arī Kuldīgas sporta dzīvi. Es mācos Latvijas universitātē pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultātē par sporta un veselības mācības skolotāju. Šobrīd esmu 4. Kursā un jūnijā iespējams pabeigšu skolu. Nu, attiecībā pret skolu, nu, tā skola liekas tāda, nezinu, es tā neiespringstu uz tām mācībām. Kad vajag, tad pēdējā brīdī atdod visus darbus, aiziet uz lekcijām, ja savādāk nevar un kaut kā tiek galā, bet no tā, kad es mācītos baig, tas tā nav. Es vairāk laiku vēl to sportam, un, jo tas man sniedz lielāku gandarījumu un sagādā prieku. Sākumā es aizgāju uz ekonomistiem, domāju, kad būšu baigais biznesmenis. Un jā, sapratu, ka tur tās lekcijas ir tik garvaicīgas, ka es tur vispār nevaru, nezinu, nosēdēt un izturēt. Un tad pēc tam es tā domāju, nu, jāiet kaut kas, kas ir tuvāk, ko man pašam patīk darīt. Un tad es domāju, ka varētu iet par sportu un par sporta skolotāju. Un es domāju, varbūt kaut ko nodarīgi arī pašam priekš sevis uzzināšu jaunu. Un tur jau tie priekšmeti arī tādi, kas, nu, tā, interesanti. Kas man var šķīst, jo tas viss diezgan lielā mērā saistīts ar sportu ir, un lekcijās arī ir ne tikai jāsaļ, bet arī viss kaut kas jādara. Un tā, tur arī, nu, tā pārsvarā, kas mācās, tur ir arī, nu, tādi sportisti. Arī Latvijā zināja sportisti, tur pagājušajā gadā, piemēram, tā Laura Ikauniece pabeidza. Nu, viņa bija viena kursa augstāk par mani. Un vēl citi sportisti arī, tas šķēpmetējs Zigismunds Sirmais arī pagājušajā gadā pabeidza. Tagad arī viss, kas mācās, principā, nu, tā, sporto aktīvi. Tad, kas vienkārši tur mācās tā, kad zina, nu, kas par skolotāju strādās, vienkārši tikai tāpēc, ka, nu, tā viņš ir izdomājis, tāda ir maz jau pārsā viss, nu, kas nodarbojas ar sportu, tāda, nu, tādu visu tur iet mācīties. Tāds kolektīvs, pozitīvs.
es tā īsti iedomāties, ko es tagad, nu, būtu citu kaut ko sācis mācīties, tā grūti, jo es nezinu, kas man vēl tā varētu interesēt kā sports. Nu, ja es nonākšu līdz skolai, nu, tad es gribētu tāds, kas spēj bērniem radīt tādu labu piemēru, kad, nu, pielai viņi, nu, arī paši, tā kad viņi pieaugt, vai viņi, nu, tā kā piekopt veselīgu dzīvesveidu un saprast, ka sports ir ļoti nozīmīgs cilvēku veselības saglabāšanai, jo, kā mēs redzam, daudz mūsdienās vispār nevēlās neko sportot, un tad arī rodās visādas problēmas, slimības dažādas un cits skaits. Un jā, es varētu, nezinu, arī, tiksim, varbūt ar saviem tiem sasniegumiem viņiem, tā kā viņus motivēt, varbūt arī kādu pievērsties nopietnāk sportot. Un jā, tā. Protams, ir labi, kad, nu, var to parādīt pats, ka tu, nu, kā tas jādara pareizi un tā, bet, nu, ja tu var tā paskaidrot ar vārdiem, nu, tā ļoti labi, kad tie bērni saprot, kā tas ir jādara un skaties un viņiem sanāk tiešām, tad arī, nu, var to nerādot, bet es domāju, ka viņiem labāk atmiņā noteikti paliks, ja tu spēsi to parādīt, kā to pareizi vajag darīt. Tas, nu, jā, jo daudz tie skolotāji varbūt tādi, kas, nu, nespēja un vienkārši tikai tur komandē un dariet, ko gribat, spēlējiet bumbu un tā, un tad izvēlēt kaut kādas atzīmes. Tas tā īsti pareizi nav, jo tu kaut ko, es domāju, ja sports nonās kaut ko bērniem vajag iemācīt, vai viņi, nezinu, savādāk jau tām sports sunām zūd jēga, ja viņi vienkārši atnāk un to, nezinu, daudz tā bumbu, tad tu to tikpat labi viņi var darīt arī pēc stundām vai, nu, nezinu, savā brīvajā laikā. Sports sunām kaut kādu to mērķi vajag. Kristaps atceras, ka pats skolā bijis kārtīgs. Sports stundām es gāju, nu, tās man bija mīļākās stundas, sports stundas un matemātikas stundas. Tās man vienmēr, nezinu, patika. Atceros, ka man nepatika literatūra, latviešu valoda. Tās stundas man, nezinu, kaut kā nepatika. Kaut gan beigās latviešu valodā dabūju B līmeni. Tagad nespratu, kā es to varēju dabūt gatavu, jo matemātikā man arī bija B. Salīdzināt, cik, nu, kā matemātika latviešu valoda, tad, nezinu, matemātika, manuprāt, sapratas būs labāk. Es zinu, ka bērndārstā mums bija jāzīmē, bet, nu, tad, principā, bija trīs profesijas. Ugunsdzēsējs, policists un kaut kas ar ātro palīdzību saistīts. Nu, jo tur viegli uzzīmēt ar ugunsdzēsēju dzēšu, tad policists tur policijas mašīna. Un, manuprāt, ko es tur uzzīmēju? Manuprāt, uzzīmēju to... Es neatceros, ko es uzzīmēju. Lai es kā policistu, bet, nu, ja tā nopietni, tad, nezinu, droši vien kaut kāds uzņēmējs gribēja kļūt. Pa prezidentu es neesmu nekad gribējis kļūt. Bet, nu, jā, kaut kāds uzņēmējs, noteikti. Es domāju, bez ģimenes atbalsta būtu grūti kaut ko sasniegt, jo arī viņi mani, kad es, tā kā, sāku nodarboties vairāk ar to skriešanu, ļoti atbalstīju. Nu, viņi man tā kā inventāra ģimene, viss arī tā kā iegādājās nopirkt pirmo un ved uz sacensībām. Tā, varbūt tā nedaudz sākumā arī tā kritiski skatījās uz to, kad, nu, vai tad vajag tik daudz skriet, tad sabeigst tik savu veselību un tā, bet, nu, citi sporta veidi ir vēl, nu, diezgan daudz traumatiskāk par skriešanu. Un jā, viņi man atbalstīja. Tagad arī, jā, jūtu līdzi satensībās, tad priecājies par maniem rezultātiem, bet, nu, tagad jau tā, nu, nezinu, tās uzvaras jau un tie sasniegumi ir tik daudz, kad varbūt, nu, tās emocijas vairs nav tik spilgts, kā, nu, kā sākumā, kad tagad jau arī es uzvarēju tajā maratonā, pašam jau arī, nu, bija prieks, bet, nu, savīdzināt ar to pirmās reizes prieku, nu, tas, nu, nebija vairs tik liels, tagad, nezinu, jāizvirs kaut kādu jaunu mērķi, un tad, nezinu, varbūt jāizbrauc kaut kur ārpus Latvijas nostartēt, nu, uz kādām nopietnākām sacensībām. Tas, nezinu, tagad būs, rudenī būs Latvijas uz Eiropas čempionātu krosā, un tad apsver doma varbūt tur piedalīties, un tad, ja es, nu, noskriešu attiecīgi pietiekoši ātri, tad es, iespējams, tikšu arī kaut kur ārpus Latvijas startēt. No Latvijas izlases, bet, nu,
tur jau daudz grib braukt un konkurence jau tur piedalās no tie Latvijas paši labākie. Man tagad ir 23. Daudz saka, ka maratona vecums ir 30 un pēc. Nu, cik skatās, nu, tie visi tie melnādainie, viņi arī, nu, principā tos labākos rezultātus maratonā sasniedz kaut kur ap 30 gadiem un tā, bet, nu, īsākās distancēs tie noteikti ir kaut kādi 25 gadus tas vecums, jo tad, man liekas, ir vislabāk attīstītas visas tās fiziskās īpašības un tad arī var sasniegt visus tos labākos rezultātus. Tagad, kas es lasīju, tad patiesībā, nu, tas vecums, kurā, tā kā, nu, maratonā vislabāko rezultātu varētu sasniegt kaut par 26 gadu, manuprāt, nu, ka zinātnieki bija spētījuši, ja tā konkrēti gatavotos tieši, un, nu, jā, noteikti viss vēl priekšā ir, jo šis rezultāts, nu, viņi uzskata par diezgan vāju priekš manis, ko es varētu sasniegt priekš maratonu, tad šis rezultāts noteikti nav tas, ko es gribētu atstāt kā savu labāko rezultātu. Es neesmu skolā, tad es cenšos divreiz dienā trenēties. Pirmais treniņš ir rīta pusē. Tas sākās, nu, atskatībā no kādiem no 9 līdz 10. Tajā laikā es kaut kur dodos treniņā parasti. Protams, pirms tam ir neliela iesildīšanās, bet, nu, tur nedaudz pastāpīšanās, un tad ir pats treniņš, kas ir skrējiens, nu, atkarībā, kam es gatavojos, tas ir vienkārši atjaunošanās skrējiens vai tempa skrējiens, tas ir atkarīgs no kādas manas sacensības priekšā ir. Un pēc tam es cenšos arī pietiekam daudz laika veltīt pēc treniņa tieši tiepšanās vingrinājumiem, jo man bija visādas problēmas ar kāju, tur sāpēju un tā, nevarēju paskriet. Un tagad tā kaut cik ir pārgājis un vai man tas vairs pēc tam, nu, atkal nenonāk tajā stāvoklī, kad es nevarēju īsti paskriet, tad tagad es ļoti daudz laika vēl tieši tiepšanās vingrinājumiem, kas bieži vien aizņem vairāk laika pat kā pats treniņš, un tad tas kopējais laiks jau aiziet ar divas stundas un vairāk tieši tajā rīta treniņā. Tad vakar treniņš tas ir noteikti īsāks nekā rīta, un tad arī tos tiepšanās vingrinājumus es veicu daudz mazāk. Nu, protams, ja man sanāk laiks to vakar treniņu izskrieties, neaizbraucu uz skolā mācīties. Jā, tad cenšos divreiz dienā trenēties. Protams, ja kāds, nu, tāds svarīgs sacensības, tad tie kilometri saskrieti arī ir, nu, ievērojami mazāk nekā, kad es esmu tajā gatavošanās procesā attālākajā, tā kā tuvākajā, tad jau pamazām kilometri pamazām, nu, pakāpeniski samazinās, un treniņi ir tādi ātrāki. Vai pierasti pie tā, ka sacensībā būs ātrāskien. Un jā, pamazām sagatavojos. Patīk jau izdzirdēt to, ka piemin to, ka tu esi nav kuldīgs un tā. Jo savādāk pasaka Kristaps Bērziņš, tad, nu, nezinu. Kristaps Bērziņš, es zinu, Latvijā ir ļoti daudz. Un es arī sacensībās bieži vien skatās tajā starta protokolā. Tur ir es esmu Kristaps Bērziņš, un tad tur vēl daudz citu Kristaps Bērziņu. Tad skatās pēc zimšanas gadu, kurš esmu mēs. Un jā, tas, ka piemina kuldīgi, tad uzreiz viss tā saprot, ka tas ir tas Kristaps Bērziņš. Bet gan tiem pāriem jau tie rezultāti, nu, nav tādi. Nu, tā jau visi zina, mēram, kādu rezultātu es sasniedzu. Nu, pagaidām jau es, nu, tāds profesionāls īsti vēl neesmu. Vairāk skrien tā priekš sev, priekš savu mērķu sasniegšanai. Jo tagad jau arī es nezinu, kad es pabeigšu augstskolu, es varbūt sākušu kaut kur tā strādāt, nu, tā pilnu laiku, tā darbu, un tad arī tas skriešanai tas laiks neatliks. Bet, nu, es skatīšos, to es vēl neesmu izvēmis. Bet, ja es vēl kaut kur tālāk iešu mācīties, tad gan es noteikti vēl sportošu un centīšos sasniegt augstākus mērķus. Jā, bet ja es arī, nu, kaut kur sāku strādāt, tad visticamāk es tāpat sportošu, bet tas, manuprāt, pakāpeniski pāries uz tādu pilnīgi hobiju līmeni, kad, nu, es tā savām priekam tikai, bet, nu, tā sportot, es domāju, ka tas man būs tā kā visu dzīvi.